Jefta. Izraēliešiem jāatvaira amoniešu uzbrukums, kas var izrādīties liktenīgs. Vadīt cīņu pret amoniešiem tika uzticēts Jeftā, kas bija drosmīgs karavīrs. Viņš Jehovas solīja: ja tu palīdzēsi mums uzvarēt šajā kaujā, es tev vadošu pirmo, kas iznāks no manām mājām sagaidīt mani atgriežoties. Jehova uzklausīja Jeftas lūgumu un palīdzēja viņam būt uzvaru. Kad Jefta pārnāca mājās, pirmā viņam pretī iznāca viņa meita, viņa vienīgais bērns. Viņa dejoja un spēlēja tamburīnu. Kā Jefta rīkosies? Atcerējies savu solījumu, viņš izsaucās: ak nē, mana meita, tu salauz manu sirdi. Es tev solīju Dievam, man tas ir jāpūt. Bet Jeftas meita sacīja: tēvs, ja tu esi devis solījumu Dievam, tev tas ir jāpilda. Tikai atļauj man pavadīt vēl divus mēnešus kalnos ar draudzenēm. Pēc tam es pakļaušos savam liktenim. Ti ostizare, prezione.